Varbūt, ka šīs atļaus dziedāt. Lielās dziesmas Turaidas Roze, Rajecka. Ēdelveis no mūzikas skaņām. To noteikti, ka vajadzētu iekļaut noslēgumu koncerta repertuārā. Bet to jau noteiks priekšniecība, ko var, ko nevar, un priekšniecība nāk. Labdien, priekšniecība. Labdien, padotība. 25. vispārējo latviešu dziesmu svētku noslēgumu koncerta Līgo lai top mākslinieciskais vadītājs Ivars Cinkus. Ja. Man viens tāds jautājums, vai varētu pa blatu sarunāt, ka Ēdelveis no mūzikas skaņām arī ir noslēgumu koncertā. Nu, kā pirmā dziesma, piemēram. Nu, tu var noteikti mēģināt pa blatu sarunāt, bet vispār jau laikam to nesanāks, jo tam ir praktisks iemesls, viens ir ļoti tieši iemesls, jo tas nav latviešu gabals, jo noslēguma koncerts dziesvētkos ir vienmēr mūsu latviskās kultūras visaugstākā izpausme, tie latviešu nacionālie svētki. Līdz ar to atšķaidīt viņus ar ārzemju meldiņām mēs tuvākā laikā neplānojam. Nu, kas zin, varbūt mainās varas un viss, kas mainās, bet nu, cerams, tā nebūs. Jā. Vai ir kādas dziesmas, kas dziesmu svētku repertuārā ir ierakstīts uz mūžu? Tās vienmēr tiks dziedātas, neskatoties uz to, kādu laiku nāks. Kā es arī paudzu vairāk kādās intervijās, manuprāt, tādas ir divas. Dievs svētī Latviju, mūsu tautas lūksne un arī Jāze Vito gaismas pils. Visas pārējās dziesmas vienmēr tiek iekļautas, izjot no katra koncerta mākslinieciskā uzstādījuma. Un tas katra reize ir savādāks. Jā, un kurš tad nosaka to, kuras dziesmas būs un kuras nebūs repertuārā? Nu, lielā mērā tas ir koleģiāls darbs. Pie Latvijas Nacionālā kultūras centra ir dažādu nozaru padomas, kas ir konsultatīvs padomas, un tad nozaras padomas dalībnieki tad iesūta faktiski savus priekšlikumus, un tad mēs tos koleģiāli izrunājam, bet to gala variantu, nu, izvilkt jau no šīm ieteiktajām dziesmām pieņem katru koncertu mākslinieciskais vadītājs vai šī gadījumā mākslinieciskais vadītāji, jo mēs esam šogad divi ar manu kolēģi Airu Birziņu. Jā. Nu, un cik iepriekš pirms dziesmu svētkiem tas lēmums ir jāpieņem, jo gal galā koriem tā kā arī vajadzētu iemācīties droši vien šīs. Nu, tas labākais, protams, būtu trīs pilnas sezonas pirms dziesmu svētkiem, jo tas ir tāds pietiekams laiks, lai kori... Kā sanāca? Tā arī bija, apmēram, trīs. Protams, arī pēdējā gadā šogad bija trīs skandari nākuši klāt. Tagad mazliet precizēsim. Ja mēs runājam par dziesmu svētku repertuāru, tas tiek attiecināts uz visiem koncertiem, kas notiek tās nedēļas laikā, vai tas pamata repertuārs ir tomēr šis noslēguma koncerts? Jā, tieši tā. Pamata repertuārs ir noslēguma koncerta repertuārs, jo viņš arī ļoti plašs un stilistiski un žanriski visaptverošs. Proti, lielākā daļa, protams, ir jauktā kora dziesmas, bet vīru kora atsevišķi dzied sešas dziesmas, sievu kora atsevišķi dzied sešas dziesmas un divas dziesmas šīs kora grupas dzied kopā. Tagad tas jau veido 14 dziesmas. 14 dziesmas, ko nezinu jauktie kori, tātad 40 minus 14, tātad ir 26 dziesmas jauktiem koriem. Kurā tajā kultūra vēsturiskajā novadā Latvijā ir visskanīgākie dziedātāji? Nu, es zinu, ka tu tagad nevar teikt kādā konkrētā. Jā, protams, es neteikšu. Tā man atbilde būtu tāda, ka nu, skaņas, runā par skanīgumu, ne par kvalitāti, tad skaņas ļoti atšķirās no reģiona uz reģionu. Piemēram, Kurzemes skaņu nevar salīdzināt ar Latgales skaņu. Ko tās atšķiras? Jo no Latgales skaņai, protams, ir daudz lielāka tāda slāvu dziedāšanas manieras ietekme. Objektīvi, loģiski, jo šīs kultūras, latgaliešu kultūra ar slāvu kultūrām ir bijuši ļoti ciešā miedarbībā vēsturiski. Un līdz ar to arī tā cilvēku runas veids, visu skaņu veidošanu ir savādāk, ka tas ir Kurzemē un kā tas ir Vidzemē. Tas ir ļoti interesanti pārbraucot, teiksim, vienā dienā, ja būtu iespēja no rīta būtu noklausīties Kurzemes kors un aizbraukt uz Latgali, tad tas būtu ļoti, ļoti acīm redzama atšķirība. Un runājot vēl par repertuāru, par tātad šo te noslēgumu koncertu Līgo lai top, šogad ir ļoti daudz tautas dziesmas. Protams, varētu saskaitīt precīzi par dziesmām, bet es nedomāju, ka tautas dziesmu īpatsvars šogad ir lielāks, kā tas ir bijis citos gados. Es domāju, ka tas ir apmēram, tas līdzsvars ir tāds pats, jo nu, katrs svētki, katrs repertuārs ir, kā tāda, kā es jau esmu kaut kur paudz, kā tāda horizontāla lavīna, kur nesais sevis visas klasiskās vērtības, kas mums ir, bet katrās piecgadē ir tā spice viena virsotne, aiz kuras vajag aizsirties kaut kam laikmeta, kaut kādai liecībai.
Manuprāt, šajā repertuārā ir ļoti labs balanss starp to, kas ir jauns, un starp to, kas ir klasisks. Un tādam balansam vienmēr ir jābūt, jo ja mēs visu laiku tikai iesim tikai ar klasiskām vērtībām, tad mums dziesmēt paliks par nedzīvu muzejisku tradīciju, un to mēs neviens noteikti negribam. Jā, jo noslēguma koncertā, kā mēs minējām, ir 40 dziesmas, ko dziedās kori, un vēl pūtēji. Un, protams, tieši tā, ir 4 dejas un 7 pūtēji skandarbi. Tā kā šis noslēguma koncerts arī faktiski ir iezīmīgs ar to, ka mēs atgriežam visus pamat dziesmu svētku nozars, kas ir kori, pūtēji, deja. Vienkopas mežparkestrādē, jo pūtēja mežparkestrādē daudz gadus nav spēlējuši solo priekšnesumu. Viendabīgie kori, kas ir vīru, sievu kori, atsevišķi noslēguma koncertā nav dziedājuši no jau vairākus gadus, vairākus dziesmu svētkus. Un dejotāja ar savu solo programmu. Pagājušajā gadā arī bija dejotāja, bet viņa bija saistīta ar dziesmām pirms 5 gadiem. Jā. Tā kā tagad būs visiem būs savas lietas, un par to nozaru vadītāji ļoti priecīgi, jo mēs varēsim visu parādīt pilnā spektrā. Kas ir dziesmu svēta, kas ir šis fenomens? Nu, ko atliek gaidīt, lai 7. jūlija vakarā top tas brīnums? Ļoti cerams, ļoti cerams. Paldies! Paldies!